Sveicināti, cienījamie klausītāji. Šodien podkastā pārbaudas laiks es, Edvards Krušs, vadīšu sarunu. Un pie mums pirmo reizi studijā ciemos ir mans draugs, paziņu un domu biedrs Pāters Morels, latvietis, dzīvojošs un dzimis un uzaugis Francijā, koncertīvi domājošs un ar interesantu skatījumu uz politiskiem procesiem Francijā un to paralēlēm Latvijā. Sveiks, Pātri! Sveiks, Edvards! Sveicieni klausītājiem! Paldies par doto iespēju viesoties studijā. Sākšu ar to, ka manās acīs Pāters ir viens no tiem cilvēkiem, kas lauž mītus, jo lai arī dzimis un audzis Francijā, bet tomēr ir pārvācies dzīvot uz Latviju, ja pareizi saprotu, tad jau divus gadus šeit dzīvo. Jā, pirms diviem gadiem, jā. Lai arī tendence šādai imigrācijai parasti ir pilnīgi pretēja un, piemēram, pārliecībā, ka Francijā un vispār Rietumē Eiropā vai citur pasaulē ir krietni labāka dzīve, cilvēki pārceļas turp. Tāda motīva, kā ubi bene, ibi patrija, jeb šo, kur labi tur tēvzeme, principu vadīti. Bet kāpēc tāds lēmums, Pāteris, kāpēc tu esi šeit Latvijā tagad? Lēmums tikai ietekmēts vispār no diezgan daudziem iemesliem. Viens no visnozīmīgākajiem iemesliem, kāpēc es pārvācos uz Latviju, bija tāda sajūta, ka dzīvojot un uzturēties Francijā tik ilgu laiku, man pēdējos gados vienkārši, es sāku ievērot pāris diezgan straujas izmaiņas Francijas sabiedrībā, kas man lieka mazliet pārdomāt par to, vai ir iespējams man būt, teiksim, konservatīvi noskaņots francūzis pašā Francijā. Un es sapratu, ka nu, tās izmaiņas bija pārāk straujas un ka tas nebūs iespējams. Un tāpēc tas bija arī nu, viens no tiem iemesliem, kāpēc es pārvācos uz Latviju, kur joprojām pastāv iespēju attīstīties kā cilvēks, kuram ir konservatīvas vērtības. Tātad tu gribētu teikt, ka būtībā tas kreisais liberālisms liek tādiem veselīgi konservatīvi domājošiem cilvēkiem tur Francijā meklēt jaunas, tā teikt, oāzes, varbūt pulcēšanās vietas tādiem līdzīgi domājošiem kā tev, un sanāk, ka Latvija ir viena no tādām vietām, jauniem konservatīvu cilvēku vienošanas punktiem? Nu, es neteiktu gluži, ka Latvija kā tāda, bet es domāju, ka lielākoties Austrumu Eiropas valstis kā tādas, tas var būt arī Lietuva, Igaunija, Polija, tās valstis. Pēc mana viedokļa pasaules centrs pēdējos gados ir pārvērtusies uz austrumiem. Un ir pilnīgi skaidrs priekš manis un daudziem citiem cilvēkiem, ka Rietuma Eiropas vērtības vismaz neatspoguļo reālo situāciju, kāda ir pašlaik. Un konservatīvas vērtības jo būtībā tikai pastāv joprojām un var arī viņas nosargāt Austrum Eiropā. Jā, tas ir ļoti interesants skatījums būtībā Austrum Eiropa, tad kā iepavēr jaunu tēmu bloku par intermāriem ideju, bet šodien ne par to. Piemēram, Francijas kontekstā vienmēr aktuāls jautājums bijis par multikulturālismu un arī šobrīd par ideoloģiskām represijām. Viens no piemēram, ka universitātēs tiek atbrīvot no darba profesori, kur uzskat ir konservatīvi, un tas pats lēnām arī ieviešas Latvijā, Latvijas praksē, tiesa gan daudz mazākā mērogā, bet ja kurā gadījumā, piemēram, ja mēs runājam par multikulturālismu Francijā, tad vai ir tā, ka tas šī ideoloģija pārāk koncentrējas uz svešā iekļaušanu sevī, un vai sanāk tā, ka tu, būdams Pāteris Francijā, vienkārši vairs neredzēji iespēju būt par francūzu savā dzimtenē? Jo būtībā, manuprāt, tas arī diezgan paradoksāli, ka Francijā ir dzimis teiciens par brīvību, brālību, vienlīdzību, bet tagad mēs redzam, ka šī brālība un vienlīdzība liek tev būtībā emigrēt un meklēt citu dzīves vietu. Pirmkārt, tur ir jāsaprot to, ka nu, brīvība nevar būt bez nu, kopā sadzīvot ar vienlīdzību. Un brālība, nu brālība būtībā tas arī, nu, viss tas ir ļoti ļoti tāds jauks sapnis, teiksim tā, cerība pilns, bet nu, pašlaik tā situācija tomēr ir krietni pasliktinājusies. Tādā ziņā būt par francūzi un justies par francūzi, tas ir pilnīgi atšķirīgas lietas. Es de facto esmu francūzi, man ir Francijas pilsonība, bet tur pats, ja de facto esmu francūzi, es nejūtos, ka es varu būt tāds francūzis, kuram man pēc saviem uzskatiem vajadzētu būt. Nacionāli domājuši, konservatīvs, vispār, kuram ir, teiksim, kultūrālā sapratne par to valsti, kur viņš etniski piedara. Un arī tādā ziņā cieņa pret to vēsturisko mantojumu,
pret tās valodas arī, man liekas, vispār nu, tādas ir lietas, kas vairs nav tik svarīgas vietējiem francūžiem, kā salīdzinot ar mani, piemēram, un tas ir ļoti bēdīgi. Paldies, man ļoti patīk tas atslēgas vārds etniskā piederība, jo Francijā ir izplatīta ideja par pilsonisko nacionālismu, respektīvi par to, ka jebkurš cilvēks var būt francūzis, tikai nu, galvenais viņam jāprot franču valodā runāt, un tas vienalga, kāda ir viņa tautība vai rases piederība, bet sanāk, ka ar to ar par maz valodu nav tas vienīgais faktors, kas tev padara par kaut kādai tautai piederīgu, un ir jābūt tam etniskajam pamatojumam, un tad uzreiz izriet jautājums, teiksim, kur tu vairāk vari attīstīt un piepildīt savu potenciālu, teiksim, tu vairāk sajūties francūzes Francijā, vai tu tomēr esi vairāk latvietis Latvijā, kur tev ir tā identitāte stiprāka? Nu, Latvijā, protams, es varu būt kā latvietis ar savām, teiksim, konservatīvām idejām un vērtībām. Francijā, kā es arī iepriekš minēju, de facto kā francūzes, bet būt konservatīvs francūzes Francijā ir diezgan grūti izturams. Kas arī saprot, tev nav problēma iedzīvoties te Latvijā un latviskajā kultūra telpā, bet ja mēs parunājam vairāk par Franciju, kāda ir integrācijas augļi tur, jo tā valsts ir skāršas vairākas imigrācijas krīzes, un ja mēs skatāmies tādā nedaudz tālākā pagātnē, tad piemēram pēc Alžīrijas kara 50. 60. Gados, un ja skatāmies nesenākā pagātnē, tad tāpat ir 2015. Gada imigrācijas krīze, un kas ir tas, ko Francija piedāvā imigrantiem? Lai vispār saprastu tos migrācijas plūsmus, ko Francija ir pieredzējis gan 2015. Gadā, gan arī pēc Alžīrijas kara, ir nepieciešams mazliet atgriezties vēsturē. Ir jāsaprot pirmkārt, ka Francija vispār pēc otrā, nebija iespējama atslabināt no otrā pasaules kara. 48. Gadā līdz 54. Gadā bija Indoķīnas karš, un no 54. Līdz 62. Alžīrijas karš. Par spīti tam, pateicoties De Gaulle sapratnē par to, ka Francijai vairs nav militārie, politiskie un ekonomiskie rīki, lai uzturētu savas koloniālas teritorijos. Teiksim tā, Maršala līdzekļi tikai investētie Francijas vēsturiskajā teritorijā, specifiski industrijās, infrastruktūrā un izglītības jomās. Protams, tas viss notika dekolonizācijas procesa ietvaros, bet 60. Gados būtībā Francija bija gatava uzņemt pie sevis tādu milzīgu imigrācijas plūsmu. Tas sanāca aptuveni 1,5 miljonu cilvēku no Ziemeļāfrikas, ja es nemaldos. Bet arī ne tikai no Ziemeļāfrikas, vispār, kā es teicu, tas notika arī dekolonizācijas ietvaros. Tas nozīmē to, ka ne tikai no Ziemeļāfrikas bija emigrācijas plūsmi uz Franciju, bet arī no citām Āfrikas, sevišķi Rietuma Āfrikas valstīm. Bet, kā iepriekš minēts, tajā laikā Francija varēja atļauties tādu cilvēku plūsmu. Francijai bija nepieciešams darba spēks, un emigrantus varēja veiksmīgi integrēt Francijas saviedrībā caur kvalitatīvu izglītību, darbu un sociālo aprūpi, un arī piešķirot viņiem kultūras izpratni par to, kas ir Francijas sabiedrība. 2015. Gadā tas ir pilnīgi skaidrs, ka tie integrēšanas augļi, proti izglītība, darbs, sociāla aprūpe un tā tālāk, tie integrācijas augļi jau sen bija izpiesti, apēsti vai vispār sapūši. Un jāsaprot, par to 2015 migrantu krīzi no Sīrijas, nevar īsti salīdzināt ar to plūsmu, kas mums bija Francijā 60. Gados, jo tas bija no, kā es teicu, bijušām kolonijām, kur tomēr bija arī pār pat 200 gadiem iekļautas, teiksim, frankofonijā, daudzos veidos tieši saistīta ar Franciju un Sīriju, tāds nekāds, no paša sākuma, teiksim, tā, nebija iespējams kā, teiksim, integrēt tos cilvēkus. Jā, bet šobrīd mēs jau redzam arī to, ka tās vērtības sistēmas starp francūžiem un tiem imigrantiem ir pārāk atšķirīgas, un tā rietumnieka izpratne par to, ka mēs varam integrēt savā sabiedrībā atšķirīgi domājuši cilvēkus piederīgus citām kultūrām uz ekonomiskās labklājības pamata, tas ir pilnīgi izgāzies, tāpēc, ka imigranti kā tik un tā, viņi protams, šo naudu un labklājību viņiem tas viss patīk, bet
tomēr tā integrācija nepieciešams arī kaut kā dziļāks, tā kā teica, kultūrāls, varbūt, es teiktu, metafizisks pamatojums. Un šobrīd mēs novērojam to, ka imigranti šo te visu nicina, viņi veido kaut kādas savas kopienas, tā teikt, ir savi tie no-go rajoni, rietumās atskatā Francijā, un tas viss arī rezultējas terorismu draudos, un vai to var dēvēt par, labu, par labām integrācijas sakām, tas ir diezgan apšaubām, varbūt kaut ko par to varētu pakomentēt. Tas ir, protams, ļoti apšaubām, tas ir vispār, nu, to noteikti nepieciešami apstrīdēt. Kā es, nu, teicu iepriekš, nu, manuprāt, tie integrācijas augļi ir, nu, izglītība, darba un viss tas pārējais sociāla aprūpe. Pašlaik mūsdienās vispār visur Eiropā nav vairs iespējams nodrošināt tādus integrēšanas augļus vispār. Tas nav vairs iespējams. Kurā valstī trūkst darba spēks pašiem pilsoņiem? Vai kurai valstī nav kvalitatīva izglītības sistēmas vairs, vai kuram sociāla aprūpe ir jau pārsaiņota? Nu, vienkārši tas vairs nav iespējams tā kā uzņemt migrantus pieklājības pēc. Tas jau rāda diezgan straujus sabiedriskos nemierus, nu, ir sevišķi tādās lielvalstīs kā Francijā vai Vācijā. Tie cilvēki vairs nav nekādas intereses un nav vairs iespējams viņiem kārtīgi integrēties tās sabiedrībās. Un sakarā ar to, nu, viņi rīkojās tāpat, kā viņi rīkojās savās izcelsmes zemēs, piemēram, nu, es nezinu, tur Sīriju vai ko citur, nu, veido pašas tur savas kopienas un, nu, kā, dzīvo uz valsta pabalstiem. Tas tā ir viss, viņi nespēja integrēties. Es arī vēlētos uzreiz pakomentēt par to, ka būtībā nav iespējams integrēt tos, kas nevēlas tapt integrēti, un kāds tas mūsu apdraudējums ir tas, ka tās integrācijas rezultātā tā tauta, kas integrē, piemēram, francūži, tā kā izskatās, ka tiek izkalota tā jūsu vēsturiskā, nacionālā, kultūrālā identitāte, un attiecīgi to izmanto tie paši imigranti, kas ieceļo, un viņi to uzskata arī par savu veidu vājumu, un attiecīgi viņi vis lūdz palīdzību, bet pieprasa, un no otras puses to vēl kultivē kaut kādi kresi liberāļi, kas kultivē šo te balto vainas apziņu un kaut ko tādu, un tad vēl, piemēram, vakar, ja nemaldos, Parīzi, vai aizvakar, tas bija Parīzes centrā, tu arī stāstīji, pakomentējis par to, ka afrikāņu imigranti uzbruka ukraiņu bēgļu izmitināšanas centram, skandinot visādas augļas par to, ka tas ir balto kaut kāds pārākums, baltās rases pārākums, un tas ir netaisnīgi pret viņiem, un dodiet mums vairāk, un kā tā var, un tādā ziņā tas ir vispār, nu, teiksim, tās neveiksmīgās integrēšanas sekmes. Tas, nu, tā lieta par tiem Afrikas migrantiem Ukrainas bēgļu centrā, tas ir vienkārši tāds viens tāds piemērs, un varbūt netik strauši piemērs, bet tur ir tāda, nu, piemēram, skatoties, kas tur Vācijā bija, Frankfurtē, tur Ziemassvētkos bija tāds diezgan nozīmīgs un bēdīgs notikums. Beļģijā Leopolda II statujas nojaukšanas saistībā ar šito, nu, BLM kustību, kurā ir kā arī vispār daudzas liberāļu un kreispusīgo domāšanas veidu, tomēr ir izceļojuši līdz Eiropas no ASV, jo viss tur tiek ražots būtībā. Nu, vismaz, teiksim, politiskā kreisajā liberāļu domāšanas ziņā viss tur tika ražots un eksportēts Eiropā no ASV. Kā es teicu, nu, šitie vienkārši tās visas tās sekas neveiksmīgai integrēšanai, un tāpēc ir jāsaprot to, ka un jādara viss, kas nepieciešams, lai kaut vai vismaz apbremzētu šo procesu un pēc iespējas viņu apstādināt, jo cilvēki, nu, nevar integrēt cilvēkus, pirmkārt, kuri nevēlās integrēties, un arī ir, nu, varbūt ne jau tieši par etnisko piederību, bet vispār par kultūrālo kompatibilitāti, teiksim tā. Cilvēks, kurš ir dzimis tuvajos austrumos, vienmēr dzīvojis tajā kultūrā un, nu, negadījuma ekonomiska nepieciešamības pēc ieceļo Eiropā. Nu, protams, ja nekas netiek darīts no valsts puses, bet, nu, viņš nevarēs veiksmīgi integrēties, bet pats cilvēks arī visticamāk tieši tā, viņš, nu, viņam tas neinteresē, jo viņš saprot,
kā lietas notiek Eiropā, viņam ir kaut kādi kontakti, pazīstami cilvēki tur uz vietas, vai viņš ir dzirdējis no kaut kādiem no paziņām, kā rīkoties. Migrantu kopienas jau eksistē jau no 60. Gadiem un visur. Tas nav tikai Francijā, tas ir Nīderlandē, tas ir Vācijā. Tur jau ir kopienas uz vietas un iebraucēji tagad, viņi saprot, kā rīkoties uz vietas Eiropā, lai nestrādātu, lai dabūtu pabalstus, lai pēc tam visas savas ģimenes no savām valstīm ievest uz Eiropu. Un integrēšanas viņam vispār vairs neinteresē. Es teiktu, ka varbūt šai kādam jau dzirdēt vārdi, bet cenāk, vienīgā tautas imūnsistēma ir nacionālisms, un vislabāk tas ir etniskais nacionālisms. Tad jau mēs pie tāds secinājuma varētu nonākt pretējā gadījumā Francūžu Francijā, un vispār Eiropieši kļūst par kaut kāds jauns agresīvāks kultūras substrātu pamatu uz kā te izveidot kaut ko jaunu, bet vai mēs to vēlamies, diez vai. Tad vēl jāsaka, ka arī etniska raiba sabiedrība iezīmē arī kultūrāls un politiskus konfliktus, un tas arī ir īpaši izteikti Francijā, kas, starp citu, vēsturiski ir bijis piemērs radikālam nošķīrumam starp labējiem un kreisajiem kopš Franču revolūcijas laikiem. Un cik aktuāls ir šīs robežas tā kā pašreiz, un jo, piemēram, man, konservatīvam cilvēkam raugoties no Latvijas, man šķiet, ka pastāv tikai viens, un proti kreisā liberālisma pamats traumas viedoklis. Tā ir? Jā, tā tieši arī ir Francijā. Kopumā sabiedrība cieņa un uzskata to kreispusīgo liberālu domāšanas veidu par visadekvātāko, lai miermīlīgi un apkājīgi dzīvotos Francijā un Eiropas Savienības ietvaros. Bet jāsabot arī, tā kā Francijā mēdī ir joti ietekmīgi. Viņi ir gandrīz tikpat ietekmīgi kā ASV, kas ir diezgan bēdīgi. Jā, ir tas teiciens, ka ASV mēdī ir ceturtāja spēka vispār politiskā sfērā. Lietai tāda, mēdī nepārtraukti pauž tieši to kreispusīgo liberālo domašanas veidus uz vietējiem francūžiem. Tomēr tie, kuri sako kaut kādu politisko virzienu, ir sevišķi tiem cilvēkiem ar nacionāli konservatīvām vērtībām, pat ja tos cilvēkus nedzird, vismaz no mēdijas pusē, no mēdijas puses, manuprāt, viņi ir tieši visaktīvākie cilvēki, kuri dodās aizpildīt savu pilsonisko pienākumu, piemēram, iet vēlēt, un arī rīko protestus, akcijas ļoti aktīvā veidā, ko kreispusīgie, liberāļi, kaut kādi citur kustības, īsti daudz ko nedara konkrēti, tā kā savu valstu attīstīšanā. Runājot par mēdījiem, radās jautājums. Tiksim, ja skatāmies Latviju, tad noteikti lielākā daļa klausītāja piekritīs tam, ka Latvijā, es teiktu, 3/4 sabiedrības ir nacionāli konservatīvi domājoši, bet vienīgā problēma ir tāda, ka tā daļa to neapzinās tādēļ, ka šīs daļas viedoklis varbūt tiek neproporcionāli maz pārstāvēt sabiedriskajā telpā, bet kā tad ar medijiem ir Francijā, vai arī tur tā, ka neproporcionāli pārstāv tikai kreiso viedokli, arī pati sabiedrība tāda ir, kā tur ir? Es vienkārši atkārtošu, ko es teicu jau iepriekš Francijā, ka lapusējis konservatīvu domašanas veids tomēr ir. Izsevišķi jauniešu studentu lokā ir viss izplatīts un arī visaktīvi aizsargāts, teiksim tādā ziņā. Jo vienkārši ir saprašana, ir beidzot, teiksim, kaut kāda atmoda, ka Francūzi tagad beidzot sāk saprast to, ka tomēr situācija pēdējos gados tur ir krietni pasliktinājusies, un ka vienalga vai atbalstīsim Le Pen vai kaut kādu citus politiskos virzienus ir nepieciešams pašlaik Francijā ļoti nozīmīgas un sraujas izmaiņas savā iekšpolitikā. Sabiedrības sfērā arī. Sanāk, ka tieši jaunā paudze jaunieši kļūst nacionāli konservatīvi domājoši, jo šobrīd Latvijā ir kā reiz pretēji tendence novērojama. Man arī kā studentam, kurš tika absolvējis vēstures bakalauru, ir redzams tas, ka tieši jauniešos šī te attiecības starp labējiem un kreisajiem ir neproporcionāli, proti konservatīvi domājoši jaunieši ir izteiktā mazākumā, bet
tas, kas notiek Francijā, tas ir kā paradoksāli, vai to varētu skaidrot ar to, ka būdami pakļauti kreisajām idejām kopš Franču revolūcijas, teiksim, tās idejas ir tikušas pakļautas tādai, nu, divu gadsimtu pagājuši nopietnai laika pārbaudai un ir pierādījies, ka, tomēr, šis te projekts īsti nestrādā, un tad jūs tagad atgriežaties pie tās patiesības kaut kādas, pie tā nacionālismu tomēr. Protams, pakāpeniski un lēnām, bet nu, tomēr, vai tur saredz kaut kādas paralēles ar Latviju, ko mums vajadzētu pārņemt, un tad skaidrot cilvēkiem jau tagad, lai mēs nepieļautu tās pašas kļūdas, kas ir rietumos notikušas. Es uz to jautājumu atbildiešu mazliet vēlāk. Es vienkārši gribētu tomēr izteikt pāris lietas tādā ziņā. Pirmkārt, tas, ka lielākā mērā jauniešiem tomēr ir izteikts tas kreispusīgais liberālās domāšanas veids, Latvijā, manuprāt, tas, nu, tas pamats ir tieši, teiksim, varbūt kaut kādā ziņā tikt vaļā no padomju savienības trauma. Man ir tāda sajūta, ka, un tas nav tikai nozīmīgs Latvijai, bet man liekas, ka jaunākas paudzes, kuras nav piedzīvojušas padomju savienības posmu, un kuri tikai to ir dzirdējuši no vecākiem vai vecvecākiem, nu, viņi jau ir dzimuši brīvā valstī, bet viņi ir uzauguši tomēr ar to izpratni par to, kas bija salīdzinoši nesen. Un sakarā ar to viņi rīkojās pēc iespējas visbrīvāk, cik brīvi ir iespējams. Un tas ir, manuprāt, es nezinu, kaut kāds, nu, pēc traumas, pēc kaut kādas tur vēstviskais traumas, es nezinu, atdzīvošanas procesa. Bet tas ir samērā ļoti neveselīgs, un to jau var ievērot pēc tam tur iestāties, tur balsot par kaut kādiem liberāļu, kreispusīgās partijas, kuras vispār nepārstāv vietējo latviešu intereses. Un tā uzvedība arī, brīvība jau nenāk bez atbildības. Atbildības par sevi, atbildības par citus, atbildes par savu tautu. Un salīdzinoši, piemēram, Francijā, diemžēl, ir tāda lieta, ka vispār cilvēks kopumā neizmainīsies līdz tam brīdim, kad viņš pieredzēs pats vai savā apkārtnē kaut kādas straujas izmaiņas, kas ļoti skars viņu. Man bija tāds stāsts. Es studēju toreiz jurisprudencē pilsētā, kurā bija, nu, diezgan attīstīta un tika devēta par vienu vislabākajām studenšu pilsētas Francijā. Un pēdējos 6 mēnešus, kur es tur vēl joprojām dzīvoju un studēju, es esmu ieraudzis tik strājas izmaiņas. Nu, piemēram, es vairs nejūtos droši, 3 reizes tiku aplaupīts. 6 mēnešu laikā, kas ir, nu, viena laupšana, nu, 2 mēnešos. Es jūtu, es sāku ievērot, es saprotu, nu, tā kā man nav ērti vairs, tur ir bīstami vispār. Un es ļoti ceru, ka, nu, latvieši sapratīs to, ka tās lietas sāk pamazām iesakņoties latviešu sabiedrībā. Mēs varam redzēt kaut kādus mazus tādus pamatus. Un ja nekas netiks izdarīts, mēs varam sagaidīt tādus pašus sabiedriskos nemierus, kas pašlaik valda Francijā. Jā, tātad, bet es saprotu, ka ir tāda pretruna nedaudz starp politisko un sabiedrisko Francijā. Tā kā, cik jaunā paudze kļūst labējāka, konservatīva, bet atkal, kāda ir tās politiskā pārstāvniecība, kas notiek ar labējiem politiskiem spēkiem. Latvijā ir izplatīts varbūt viedoklis cilvēkos, kas interesēs par politiku, par to, ka, nu jā, tur Francijā jau tikai kreisē pie varas un kaut kas tāds. Un tas pats Makrons, nu es īsti nezinu, kas viņš ir, vai viņš ir nacionāls vai liberāls. Viņš ir vējrādis. Vējrādis. Pakomentē nedaudz varbūt. Nu jā, nu tādā ziņā viņš pielāgojas un diezgan pragmatiski izmanto jebkuras esošās situācijas, lai viņš veiksmīgi turētos pie stūras, teiksim, tā. Bet, nu, ar Makronu jāsaprot to, ka, nu, viņš nāk no politiskās kustības, kuram vispār nav bijis nekāds kontakts sakars ar, nu, teiksim, to parasto lapusējo vai kreispusīgam politiskām partijām. Viņš ir iznācis it kā no nekurienes, un visi viņu atbalstīja un slavēja par to, ka tieši viņš bija, kad viņš sāk kandidēt, viņš bija ārpus
teiksim, tiem parastiem politiskajiem rāmjiem, kas bija Francijas sabiedrībā. Un tad vēlāk sāku uzzināt to, ka, nu jā, būtībā viņš bija no Baukonga skolas iznācis, strādājis Rothschild bankā. Jā, būtībā baņķieris, cilvēks, kuram viņš diezgan veiksmīgs, starp citu, noturēja tā kā Francija, bet nu, viņam pašam ir savs plāns, viņam neinteresē, viņš neuzruna tautu, viņam neinteresē savus iedzīvotājus vai labklājība, viņš dara savas lietas. Un tas, ka, piemēram, nu, kad nesen vēlēšanās viņš nav sasniedzis Francijas parlamentā to pilnvarotu majoritāti, tas nozīmē to, kā tomēr, nu, jā, viņam varbūt, nu, prezidenta amats Francijai bija vienmēr diezgan spēcīgs, bet viņš, nu, nav nekad klausījis, tā kā ne savus tuvākos padomniekus, ne tā tauta, kura grib tomēr kaut ko citu, ko viņš piedāvā. Tas, ko es tev gribēju prasīt, kas tad īsti notiek ar labējo nišu, tā teikt, Francijā, nu, kas ir tie spēki, kas to aizpildi, jo, ja mēs skatāmies vēsturiski, tad, nu, piemēram, noteikti dzirdēts vārds ir identitārieši, kuru saknes jau meklējams jauno labējo kustībā kopš 60. gadiem un tā darbojas līdz 2000. Gadu sākumam. Un tagad varbūt dzirdētāk ir Nacionālā fronta ar Marinu Le Penu priekšgalā. Būtībā tās visi kustības ir nacionāla konservatīva ievirza ideoloģija, iestājas pret islamizāciju un imigrāciju, bet nu, tomēr ir kaut kāds tās āža kājas un tie lielie bet, jo, nu, teiksim, identitārieši, lai arī viņiem tās idejas tādas pareizes, viņi atgriež pētniskā nacionālisma, bet tomēr viņi politiski neko nesasniedz, jo viņi vienkārši veido kaut kādas savas kopienas un tā kā īsteno savu dzīves veidu, bet plašāk politisko risinājumu viņi nesaredz. Savukārt Le Penu sāžu kāju slēpjas visiem zināmajās simpātijās pret Putinu, kuru viņi uzskata par citēju rietumu civilizācijas un kristīgo vērtību aizstāvi. Un tad man būtībā rodas divi jautājumi, kādas ir labējo spēku iespējas iegūt nopietnu varas mandātu un kāpēc, piemēram, tās pašas Le Penas gadījuma attiecības ar Krieviju ir tik pozitīvas? Es domāju, ka laba pusē tur varas mandātu ieguvīja vispār, nu, es to nepieredzu tā kā tuvākajā laikā Francijā, jo tie politiskie spēki, kuri varētu tomēr diezgan nozīmīgi uzskatīt par konservatīvo labpusīgu domāšanas veidu, vispār neaizstāv Nacionālu fronti, jo, nu, tā ir vispār politiskā partija, Nacionāla fronte jau eksistē Francijā jau no 60. Gadiem, ja ne agrāk, vismaz no 60. Gadiem. Tas ir viens no, teiksim, no partijas pieminekļiem, kas ir Francijā. Tāpat kā toreiz bija tas De Gaulle's partijas, kurš, nu, mainīs nosaukums. Problēma tādā ziņā ar politiskām partijām Francijā ir tas, ka, nu, ir kaut kādas varbūt divas, trīs politiskās partijas, kuri var sasniegt varas mandātu, kur ir ļoti daudz vispār mazās citas partijas Francijā. Tas neko īsti nekad varu mandātu nevarēs sasniegt. Viņas savas balsas nodos lielākajām partijām un līdz ar to tas politiskais sistēmas ir vienkārši, nu, sarūsēts, ierobežots tikai caur tiem trijiem varaspējīgām partijām. Un, diemžēr, ir jāatzīst to, ka jaunākas konservatīvas identitāru kustības par spīti tam, ka, manuprāt, viņas idejas ir vispareizākas, ja mēs skatāmies tīri caur konservatīvismu prizmu. Viņas tieši iekļaujās tajās mazās partijās, kuri būtībā tikai kaut kādā lokālā pilsētas veidā varētu kaut ko izmainīt, kaut ko sasniegt. Un, protams, viņam būs tāpatās jāpielāgojas, nu, ar lēmumiem, kuri nāks no Parīzes, kuri nāks no varaspējīgas partijas. Un sakarā ar to, nu, nespēs strauji izmainīt, ietekmēt kaut kādu konservatīvas atdzīvīšanas procesu pašā Francijā. Jā, bet kā ar tām attiecībām ar Krieviju? Tad cenāju, kāpēc tik pozitīvi tā retorika ir? Es domāju, ka tādā ziņā lielākoties tur ir, manuprāt, vairāk tas vēsturiskais pamats. Bet tagad, piemēram, kad, nu, redzam fotogrāfijas ar ukraiņu vecāku bērnu līķiem un to, ko Krievijas, Krievu karaspēks dara Ukrainā,
tad kāpēc tas viss turpinās? Tas kaut kāds vienkārši pragmatisms vai naivums, vai arī tā ir tā ilūzija par to, ka jā. Kremlis ir ļoti konservatīvs un to varētu izmantot par sabiedroto pret kreisajiem turpat Francijā. Ja mēs skatāmies uz to jautājumu, teiksim, no Nacionālās frontes puses, manuprāt, nu, vismaz es neesmu dzirdējis neko jaunu saistībā ar Krieviju, kopš karš Ukrainā ir sācies. Ir, protams, skaidrs, ka Marine Le Pen bija diezgan labas attiecības, es neteiktu tieši ar Putinu, bet ar viņas padomniekiem. Tas jau bija pienīgi skaidrs, bet kopš šo situāciju Ukrainā ir sākusies, es neesmu nekādu komentāru dzirdējis par to, ka Nacionāla fronta joprojām atbalst Krievijas režīmu vai kaut kāds Krievijas padomniekus. Bet ja mēs skatāmies, piemēram, no tīri no Francijas, no varas puses, no Makronas puses, es teikšu, jā, tā ir tīra naivitāte. Nevis kaut kāds tur pragmatisms, nē. Francijai, tomēr, kā es teicu, pēc vēstures tomēr ir kaut kādas, teiksim, ciešākas saiknes, un ne jau ciešākas saiknes, bet, teiksim, varbūt attiecības starp Franciju un Krieviju lielākoties bija diezgan draudzīgas. Sākot no 19. Gadsimta beigām. Un Francija, naivs francūzs, varbūt viņam šķiet, kā pamatoties uz tām bijušām vēsturiskām attiecībām, ka viņš būs tas vienīgais, kuram vēl ir iespējams pierunāt savu krievu draugu, lai viņš tur nedarītu tās lietas, kas notiek pašlaik. Tomēr tas, protams, ir naivums, jo nu, Krievija tikai respektē spēku. Un Francija ir zaudējusi jau sen savu ietekmi kā lielu valsti. Francijas nav ne militārais spēks, ne ekonomiskais spēks. Nu, ir tomēr ekonomiskais spēks, bet militārais spēks ir vienīgā lieta, ko respektē Krievi. Un, protams, nu, ko tad Putins klausīsies mazo Makronu? Ko konkrēti var Francija darīt pret Krieviju? Neko, tāpēc viņš turpinās savu agresivitāti. Bet francūzim šķiet, ka nu, mēs varam. Mēs joprojām esam ietekmīgi. Mēs bijam lielākoties draudzīgi ar Krieviem. Mēs varēsim kaut ko darīt. Nē. Tātad Makronam ir naivi cerēt, ka katru vakaru zvanot un novēlot Putinam saldus sapņus un ar labu nakti viņš varētu pierunāt atvilkt kara spēku no Ukrainas. Tā kā pamatojot to ar kaut kādu sentimentālu pagātnes draudzību. Bet, nu, tad uzreiz man jauns jautājums, nu, mēs visi esam partneri, vienot Eiropas vērtībās kaut kādās, tā teikt, bet mums kā nacionālistiem jāmeklē savi draugi un to izvēle ir jāvadās pēc kopējām interesēm. Un kā uz Latviju vai vispār Austrum Eiropas reģionu kopumā raugās Francijā, kas mēs tādi esam? Mēs esam vienkārši Krievijas ietekmes sfēra, varbūt nedaudz spekulatīvs jautājums, bet, nu, teiksim, ja mums tiešām būtu, mēs būtu pakļauti kādam uzbrukumam, nezinu, militārām briesmām vai arī mūsu gadījumā francūži vairākas liektos mēģināt kaut ko sarunāt ar Putinu, vai tomēr nē? Nu, protams, par to var tikai spekulēt, jo ir, nu, ja mēs skatāmies tieši uz vēsturi, nu, tas ir varbūt tāds jautājums, nu, tas ir viens tāds secinājums, kur nu, daži radikāli nacionālisti ir tāda tendence apstrīdēt. Bet manuprāt, kad mēs pirmo reizi, nu, kad Latvija pirmo reizi ieguva savu neatkarību 19. Gadā, manuprāt, tas lielākais iemesls nebija tas, ka latvieši izcīnīja savu brīvību, kaut vai, nu, tas, protams, bija viens elementiem, bet manuprāt, tā brīvība tika piešķirta tāpēc, ka, nu, sabiedrotie spēki, baidījās no komunismu, baidījās no jauno dibinātu padomju savienības. Un viņi saprata to, ka Baltijas valstis ir tā vieta, kur vajag likt robežas ar padomju savienību. Un tāpēc tā, manuprāt, tā neatkarība tika piešķirta Baltijas valstīm. Jā, jo tajā laikā tieši nu, sabiedrotie spēki uzskatīja to, ka nu, Baltijas valstis ir Krievijas ietekmes sfērā un ka vajag tieši aizsargāt tos Baltijas valstis, lai viņas tieši nebūtu vairs Krievijas ietekmes sfērā.
toties, mēs ļoti labi redzējām, kas notika otrā pasaules karā. Vēsturi liecina tomēr par to, ka tas lēmums tomēr nebija labsirdīgs, jo sabiedrotie ļāva Baltijas valstīm atgriezties atpakaļ Krievijas ietekmes sfērā. Tagad spēlē tomēr liela loma NATO, un es domāju, ka NATO tādā ziņā ir tas vienīgais, teiksim, brīvības garants Baltijas valstīm. Jo Francija kā tāda vairs neuzskata Baltijas valstis un Latvija kā Krievijas ietekmes sfēras, bet vienkārši kā reģions, kur var ietekmēt diezgan strauji Krievijas influence. Un tas ir arī pierādīts pašlaik tur medijos, kā tomēr tā Kremļu ietekme, Kremļu propaganda tomēr diezgan nozīmīgā mērā tomēr izplatās tepatās. Un līdz ar to Francija skatās uz Baltijas valstis vairāk kā partneri, kuram ir nepieciešami aizsargāt kaut kādā veidā. Manuprāt, ja kaut kāds uzbrukums no Krievijas pienātu Baltijas valstīs, Francija nemēģinās kaut ko sarunāt ar Putinu vai neļaus, teiksim, Baltijas valstis atgriezties atpakaļ Krievijas ietekmes sfērā. Bet no otrās puses ir pilnīgi skaidrs, ka īsti vietējiem francūzim interesi par Baltijas valstis nav. Kamēr nejūt to, ka karš vai kaut kas notiek austrumos stingri varēs viņus ietekmēt, tad arī visticamāk viņi neko daudz nevar darīt un nedarīs arī. Tad man tev vēl viens noslēdzošais jautājums ir, kas ir tas, ko tu novēlētu Latvijai? Manuprāt, tev kā cilvēkam, kurš dzīvos Francijā un pieredzējis tos politiskos procesus tur, kas šobrīd ievieši ir Latvijā, kā mēs aicinām, manuprāt, varētu mācīt mums neatkārtot tās kļūdas, kas varbūt pieļauts Francijā, izturējuši laika pārbaudu vai neizturējušas, un apturēt tās, kamēr tās nav kļūdas neatgriezeniskas. Kas būtu tos vēlējums? Pirmkārt, mans vēlējums būtu, jebkuram latvietim iet balsot, pirmkārt, aizpildīt savu pilsoņu pienākumu, iet balsot. Mēs tomēr dzīvojam demokrātijā, kas ir pašlaik tas visizplatītākais politiskais sistēmas. Un lietas demokrātijā var tikai mainīt caur balsošanai. Balsošanā iestāties politiskās partijās un ietekmēt, kā jaunieši ietekmēt, mazliet mainīt to politisko sfēru, kas pašlaik eksistē Latvijā. Un arī lasīt grāmatas, cienīt savu pašu kultūru. Tas aptuveni būtu mans tās vēlējums, jo tomēr Latvijā ir valstis, kura dzīvo tikai, cik mēs esam, kā pusotras miljonas. Jā? Nepiln divi miljoni. Nepiln divi miljoni cilvēki. Latviešu valoda tomēr mirst joprojām. Joprojām mirst. Arī diezgan bēdīgs arī dzemdības skaitlis. Visas tās lietas ir steidzami jāatrisina. Ja ne tagad, tad pēc gadiem vajadzētu tā kā to procesu apstādināt pēc gadiem 10-15, kamēr tas vēl nav tieši neatgriezinisks. Paldies, Patri, ka atradi laiku ierasties pie mums un sniegt savu vērtējumu un pastāstīt par to, kas notiek Francijā un par tām paralēlēm, kas šobrīd notiek Latvijā. Cerams, tavs viedoklis tiks atdzirdēts. Es to ļoti ceru. Paldies arī tev un par to iespēju, kā mazliet pasniegt savu viedokļu. Mums tagad arī, tas ir tāds arī mans, teiksim, beigas secinājums, bet ir ļoti iespējams, ka nākamos mēnešos būs strauši emigrācijas plūsmas no Latvijas uz kaut kādām citām valstīm, ņemot vērā esošo krīzi. Ir jāsaprot to, man pirmā lieta, ko es esmu dzirdējis, kad es esmu ieceļojis šeit, bija tā, ko tie dari, kāpēc šeit Latvijā viss ir tik slikti, tomēr vajadzētu palikt Francijā. Tieši varbūt tāpēc, ka viss ir slikti šeit, ir tieši jāpaliek un jādara viss, kas nepieciešams, lai nebūtu tik slikti. Paldies. Paldies.